Un Latvijas televīzijas filmēšanas grupai šodien bija iespēja fiksēt netraferētu policijas auto ekipāžas ikdienas darbu. Un kā redzēsiet, nākamajā sižetā darba viņiem netrūkst. Labdien, kungs. Rīgas ceļa policijas patraucās. Lūk, mums sadīt apliecību tehnisko pasītu uzrādīsim. Apturēšanas iemesls ir saprotams. Kaudz? Dmitrij Paruskiluč. Suļci Kronvalda Naļievā. No Kronvalda ielas griezties pa kreisi nav ļauts. Par pārkāpumu sastādīsim administratīvo protokolu. Sots 20 lati. Tālāk maliņā liec. Te tu ir nāks viss trīs josas. Vādītāji, nedaudz tālāk apsēsimies. Nedaudz tālāk. Pēc, ka tu ir nāks trīs josas, mums te nobradās. Apturēšanas iemesls ir saprotams. Jā. Luxfor signāls, aizliedzošais sarkanais. Es jau cerēju, ka es pie dzeltenā paspēju. Nu, kungs, dzeltenais arī ir aizliedzošais. Pie dzeltenā ir jāaptur transporta līdzeklis. Bet redziet, mēģinājot paspēt, bet iebraucām pie sarkanā un šķērsējām krustojumu. Mirkli jāgaida. Sastādīsim administratīvo pārkāpumu protokolu. Kungs, gaidām mašīnā. Šeit ir satiksme intensīva, vārā nekāpjam, ja? Viņam BMS iet uz priekšu. No, tad tagad mēs skatāmies. Te jau Luxfors var redzēt. Reku zaļai. Aizgāja jau dzeltens. Sarkans. Tagad ir sarkans. Sarkans. Un viņš bija šeit kaut kur, kad viņš iet pāri. Nu, reāli viņš bija kaut kāds metrus, 10. Uz liela ekrāna, ja, protams, to labāk redz. Sastādīts jums administratīvo pārkāpumu protokols, sots ir izrakstīts minimālais. Ņemot vērā to, ka jums nav bijuši administratīvo pārkāpumu, 20 lietā apmērā. Jā, te ir 50. Mums. Labā malā stājāmies. Labā malā apstājāmies, labā malā. Hyundai vadītāji. Na pravo. Labā, tas ir lieva laikam viņa. Na pravo. Nu, tad piebrauc pasaka viņam. O tā ir ātri braukt mākam, apstāties nemākam. Jā, lai viņš apstājos. Cik bija? 7-9. 7-9. Šāds lūk ieskats ceļa policijas reidā šodien galvas pilsētā.